Re, viss ēters ir te! Apvienotie Arābu Emirāti ir pirmā pasaules valsts, kas paziņojas par 100% iedzīvotāju vakcināciju. Lai maksimāli censtos apturēt vīrusu izplatību, joprojām masku valkāšana iekštelpās un publiskajos pasākumos ir obligāta, kā arī pirms ieceļošanas valstī nepieciešams uzrādīt negatīvu COVID-19 testu. Plašāk mūsu kolēģu Kārļa Miksona un Ivana Milova reportāžā. Šī nedēļa šeit apvienotajos Arābu Emirātos iesākās ar ziņu par to, ka valstī ir sasniegta 100% vakcinācijas aptvere. Jeb vismaz vienu vakcīnas pret COVID-19 devu ir saņēmuši visi tie iedzīvotāji, kuriem tā pienācās. Vienlaikus tiek saņemtas ziņas par to, ka valstī vakcinācijas kursu ir noslēguši vairāk nekā 90% no sabiedrības. Šādu paziņojumu mikroplugošanas vietnē Twitter izplatīs apvienoto Arābu Emirātu Nacionālais krīzes un katastrofu pārvarēšanas centrs. Neskatoties uz 100% vakcinācijas aptveri, masku valkāšana ir obligāta atrodoties iekštelpās, kā arī apmeklējot pasākumus, pat ja tie notiek ārtelpās un ārā ir plus 30 grādu. Apvienotajos Arābu Emirātos cilvēki seko noteikumiem. Mēs neesam saskārušies ar problēmām un nav bijuši starpgadījumi ar cilvēkiem, kur neievēro noteikumus. Viņi ar mums sadarbojas. Līdz nākamā gada martam Dubaja ir mājvieta biznesa un kultūras izstādei Expo 2020, kas vienkopus pulcē cilvēkus no visas pasaules. Ieeja Expo teritorijā notiek tikai ar vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu, vai arī personai ir jāuzrāda negatīvs COVID-19 tests, kas veikts nevēlākā 72 stundas pirms došanās pasākuma teritorijā. Visi no Expo darbiniekiem ir vakcinēti. Maskas šeit ir obligātas, kā arī mēs gādājam par to, lai tiktu ievērota sociālā distancēšanās. Visur ir izvietoti roku dezinfekcijas līdzekļi un mums ir visa nepieciešamā infrastruktūra, lai nodrošinātu palīdzību ikvienam, kam tā nepieciešama. Protams, arī šeit bažas rada jaunais COVID-19 vīrusa paveids. Ceturtdien tika saņemta ziņa, ka valstī ir reģistrēts pirmais omikrona gadījums. Tas reģistrēts kādai sievietei, kas valstī ieceļojusi no kāda Dienvidāfrikas reģiona. Persona, kurai atklāta inficēšanās ar jauno vīrusu paveidu, bija pilnībā vakcinēta. Arī Kvintens, kurš ir turists no Dienvidāfrikas, saka, ka saistībā ar jauno vīrusu paveidu vēl ir ļoti daudz nezināmā. Situācija Dienvidāfrikā mainās ļoti strauji. Pirms divām nedēļām, kad es tur biju, viss bija kārtībā. Cilvēki valkāja maskas, saslimstības skaitļi bija zemi un domāja, ka viss būs kārtībā. Vienlaikus ar ziņām par pilnīgu sabiedrības vakcināciju, šīs Persijas līča valsts atbildīgās iestādes paziņojušas, ka sāks piedāvāt vakcīnas trešo devu tām personām, kurām pagājuši vismaz 6 mēneši kopš otrās potes saņemšanas. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Dubaijas.